Jā, katram šajā spēlēs noteikti bija kāds savs varons, kam līdzi justu, bet, protams, vārdsargs Artūrs Šilovs bija tas, pie kura katra kārtējā akrobātiskā trika atvairot pretinieku redīto ripu, nu man šķiet nopūtās ik viens. Un mūsu varons, kautrīgs puisis un sākumā pat slikti slidoja, taču, kad tika stāvēt vārtos, viņš pilnībā mainījās. Jau kopš bērnības viņš jeb kādos apstākļos centās neielaist ripu vārtos. Tāpat Latvijas izlases vārdsargu Artūru Šilovu, kas sargā komandas vārdus pasaules čempionātā, saka Ventspilī, kur sākās hokejista karjera un plašāk stāst Judīte Čunka. Artūra Šilova pirmie 8 gadi uz ledus pagāja hokeja klubā Venta 2002. Viņš sāka kā laukuma spēlētājs. Drīzāk gan jau mācījās slidot, jo sākumā bija samērā kūtris. Atceras Artūra pirmajā klubā Ventspilī. Mazliet tas paslīgs uz tādiem treniņiem. Nu, kā jau maz bērnu. Mazliet ir jābīt. Viņu veda vecmāmiņa, vecstāvotāji brīdī. 2 gadus, 3 veda. No rīta treniņiem agrējiem vakarā. Bet puisis ļoti stāvi progresēja. Pusotru gadu viņš kā spēlētājs, un tad 3 gadus pie upķiepa kā pavārtsargu. Tad jau nāca pirmie tituli. Tagad viņš ir ļoti fiziski spēcīgs. Viņš ir viens principā no spēcīgākajiem vārtsargiem. Fiziski tieši. Bet kā viņš sāk, kad viņš bija maziņš, jūs nevarat iedomāties. Viņu tos gaid, ja kāds pateikt man, ka viņš būs izlases vārtsargs, un pa manīm smietos droši vien cilvēki. Viņš fiziski viņš bija švaks, godīgi sakot, sākuma, pašā sākumā. Viņš uz laukumu starp tiem 20-25 puikām, nu viņš bija 23-25 apmēram. Uldis Ķirpe Artūru trenēja no 2007. Līdz 2010. Gadam. Nu, mums nebija vārdsargs tajā vecuma grupā. Nu, un tad piedāvāja viņam pamēģināt vārtos. Iejot vārtos, nu, tur viņš gan bija nu, tāds pavisam izmainījās uz 180 grādiem cilvēks. Un tad lēnām sākam. Vārtos mazais Artūrs bijis veikls un kustīgs kā ūdens zāle. Pirmie 2 gadi paiet, kamēr tu vispār saproti, ko tu ķer un kāpēc tu ķer un vispārreiz. Tas ir diezgan garš un sarežģīts process tas sākums. Bet nu, tur viņam bija nu, vienalga, viņam bija kā ķert ripu, galvenais viņam bija neielaist vārtos. Tur viņam bija liels azarts. Viņš sezonu varbūt bija notrenējies un ielika vārtos. Nu, tas bija vienkārši fenomens tajā spēlē, ko viņš tur izpildīja. Viņš tur ķēra, tā kā fut, nu, apmēram tāpatās kā šīdai pasaules čempionātā. Nu, šogad jau vispār viņš tur fantastiski rāda. Viņam tas bija no bērnības, ka viņš negribēja ielaist tos vārtus nekādā gadījumā. Vārtos tu nevar nevienu piespiest. Ja tu iestājies vārtos un tev tas patīk, tad tas aizrauj, tas ir jāpatīk ļoti. Uz laukumu tu varēs kādu noslēpties. Tu var kaut ko nedarīt. Ejam mainīties tur uz rezervu, ejam. Tur visu laiku ir bērns. Vārtsargs ir viens vārtos. Artūra Šilova treneris un viņa pirmais hokeja klubs ir gandarīti un lepojas par hokejista panākumiem. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.